Tās enciklopēdijās visas ziņas par šo ģimeni laukos ir vienkārši aplamas. Jā. Jo es nezinu, kā tie oficiālie vēsturnieki to pētīja. Tur visādas muļķības sarakstīts, jā, kad viņi dzīvoja tur, jā, kaut gan baznīcas grāmatā neparādās, tad ka pats Edvards Bērziņš ir beidzis Cēsu pamatskolu. Jā. Un kāpēc šīs kļūdas? Tāpēc, ka viņiem bija cits uzvārds. Tas oriģinālais uzvārds bija Žīts. Un lūk, jau tad, kad viņi pārcēlās uz Rīgu, uzbūvēja šo mājiņu, tas bija laiks, gadsimt mī, kad sākās visur ebreju grautiņi, ja, cariskajā Krievijā. Nu, viņi būdami tīri latvieši, nu nekā negribēja samierināties, ka viņš iet uz darbu, biļģu ciemā strādāja fabrikā. Un tie darba biedri viņu visu laiku apceļa, reku nāk mūs Žīts. Ja. Un tad viņš griezās pie cara, lai ļauj viņam mainīt uzvārdu. Nu, tā kā cars arī laikam bija tā mazliet noskaņots par tebriju, viņš labprāt viņam ļāva pieņemt citu uzvārdu. Es nezinu, vai tas bija labākais variants, ka viņi pieņēma uzvārdu Bērziņš, kas ir Latvijā tik populārs, ka to Bērziņu. Pēc šodien mēs nezinām, kurš bija ministrs, kurš bija premjerministrs un prezidents, ja visi jūk tie Bērziņi. Tā kā, lūk, tāda tā vēstura. Tā kā tikai no 1904. Gada viņi ir Bērziņi. Ja. Nu, tas arī parādījās izmaiņās ierakstā zemes grāmatā, ja, ko es atradu veco vēl. Nu, lūk, tā ir pa to ģimeni. Un vispārējais jau pa to ģimeni zināms šeit Šķērsielā 13. Ja. Viņam bija brālis Jānis un bija māsa Antonija.